Happy birthday! Big 7. 21, 22 un 23 oktobris. Big 7 astoņu gadu jubilejas svinības. DJ Lema, Ukraina. DJ Bogdan Taran, Latvija. Purvis Ilizionis un maģijas pārzinātājs ar rengenācīm. Minūta slavi finālis Maksim Maksimov. Un vēl vairāk kā 10 īpašo jubilejas viesu. 3 naktis no 21. Līdz 23. oktobrim. Big 7 dzimšanas dienā. Piekdien, 22. oktobrī, 22:00. Grandios svētku salūts pie kluba Big 7. Happy birthday! Big 7. Big 7. Baznīcas ielā 14:16.